Re, viss ēters ir te! Jā, jau 30 stundas stikla studijā Vecrīgas sirdī doma laukumā diennakts darba režīmā strādā trīs radio dīdžeji. Sācies kārtējais dod 5 labdarības maratons, kas šogad veltīts vides pieejamībai cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Kā noritējusi pirmā maratona diena, to mēs tūlīt jau uzzināsim, jo šajā brīdī tieši laitēs sazinos ar dod 5 komandu. Esiet sveicināti kolēģi doma laukumā, vārds tagad jums, kādas ir šīs dienas priecīgās ziņas? Esiet sveicināti visapkārt Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji. Šogad labdarības maratonā dod 5 mēs mēģināsim izdarīt kārtējo lielo darbu. Un jā, gribu prezentēt jums komandu, ar ko šogad kopā strādāju. Mani sauc Magnus Eriņš, šeit ir Linda Samsono, kurai tas ir pirmais labdarības maratons dod 5. Un tepat līdzās ir arī Elīna Valskara, ar kuru jau otro reizi varam dalīt šīs telpas, lai izdarītu to, ko mēs darām, kā katru gadu spēlējam dziesmas par ziedojumiem un cenšamies sakrāt to summu aizvien lielāku un lielāku. Jā, šogad mēs iestājāmies par tiem cilvēkiem, kuri ir ierobežoti nepieejamas vides dēļ. Tie ir cilvēki ar kustību, redzes un dzirdes traucējumiem, un mēs kopā veidojam tādu lielu maciņu, kur ikvienam cilvēkam būs iespēja pieteikt palīdzību, lai iegūtu finansējumu savas privātās vides uzlabošanai. Un pirmo reizi šī gada labdarības maratona dod 5 laikā mums ir iespēja uzzināt gan mums, gan jums, cik tad līdz šim kopā esam saziedojuši. Un tātad. Uzmanību, dāmas un kungi. Linda, saki, kas ir tas, ko mēs redzam? Esam saziedojuši 53,856 eiro. 53,856 eiro pirmajās 30 stundās. Tas ir labs rādītājs, taču mums līdz 23. decembra 10. vakarā vēl ir ļoti daudz laika. Un es aicinu ikvienu, kurš šobrīd skatās televizoru vai dzird šo radio. Dod 5 LV mājaslapu, kurā tu vari izvēlēties sev kādu mīļu kompozīciju par ziedojumiem. Un ziedot vismaz 5 un izdarīt labu darbu. Paldies! Paldies visiem līdz šim. Mēs turpinām tālāk. Sandra, vārds tev! Jā, paldies Magnus, Elīna un Linda. Paldies arī par šo ļoti pozitīvo ziņu. Tātad 30 stundās jau ir ziedoti 53,856 eiro. Un tātad šajā sabiedrisko mediju rīkotajā šī gada labdarības maratonā dod 5. Vēl ir daudzas iespējas katram piedalīties un līdzekļi tiks ieguldīti šķēršļu mazināšanā, veicinot vides pieejamību cilvēkiem ar dažādiem funkcionāliem traucējumiem.